Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Matejs 22. Nodaļā. Tad farizēji aizgāja un apspriedās, ka Jēzu vajadzētu pieķert kādā vārdā. Tie sūtīja pie viņa savus mācekļus kopā ar Hēroda piekritējiem, un tie jautāja: Skolotāji, mēs zinām, ka tu esi patiess, tu Dieva ceļus māci patiesībā un nelokies neviena priekšā, jo tu neuzlūko cilvēku ārieni. Saki mums, kā tu domā, vai ir atļauts dot Cēzaram nodevas vai nē? Jēzus, noprasdams viņu ļaunprātību, sacīja: Ko jūs mani izaicināt, jūs liekuļi? Parādiet man naudu, ko maksājat nodevās. Tie atnes viņam denāriju. Tad viņš tiem jautāja: Kā attēls šis un uzraksts? Tie viņam atbildēja: Cēzara. Tad Jēzus tiem sacīja: Tad dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, un Dievam, kas Dievam pieder. Tie izbrīnījās par dzirdēto un viņu atstājuši aizgāja. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Notikums labi zināms. Tas iesākās kā mēģinājums pieķert Jēzu kādā vārdā, jeb burtiskā nozīmē noķert Jēzu slazdā. Citiem vārdiem sakot, nomedīt viņu, neutralizēt, padarīt par kārtējo trofeju pie savas sienas. Kādus tik visādus maldu sludinātājus un sabiedriskā miera traucētājus neesam redzējuši. Gan jau tiksim galā arī ar šo, droši vien sprieda farizeji, un ēsmai pasvieda jautājumu, uz kuru nekad nav bijis viegli atbildēt. Kā tu domā, vai ir atļauts dot Cēzaram nodevas vai nē? Starp citu, vēlāk arī pašā kristietībā dažādos vēstures periodos tiks formulētas ļoti dažādas, dažkārt diametrāli pretējas atbildes uz šo jautājumu. Sākot ar valsts varas galēju noraidījumu un absolūtu norobežošanos no tās, un beidzot ar pilnīgu saplūšanu ar to. Taču atcerēsimies, ka arī šajā konkrētajā sarunā stāsts jau nav nedz par nodokļiem, nedz par valsts varu. Mērķis jau nebija noskaidrot patiesību. Farizeji bija visnotaļ pārliecināti, ka, lai ko atbildētu Jēzus, viņu varēs apsūdzēt vai nu okupācijas varas atbalstīšanā, kas nozīmētu, ka viņš ir savas ticības nodevējs, vai arī nelojalitātai pret pastāvošo politisko iekārtu, kas savukārt nozīmē, ka viņš ir impērijas nodevējs. Bet gan viens, gan otrs būtu sodāms ar nāvi, kas arī bija jāpierāda. Tāds bija farizeja nolūks. Bet Jēzus, kā zinām, tā vietā, lai sāktu lasīt lekciju par šo teoloģiski, politiski, vēsturiski jūtīgo tematu, viņš tā vietā piedāvā saviem oponentiem aizdomāties par kādu citu, daudz, daudz būtiskāku jautājumu. Tas ir jautājums par cilvēka identitāti. Un ziniet, viņam ir pilnīga taisnība, jo mūsu attieksme, mūsu attiecības ar apkārtējo pasauli un līdzcilvēkiem
lielā mērā ir atkarīgas no tā, ko mēs domājam vispirms paši par sevi. Kas es esmu? Kā es sevi apzinos? Kam jūtos piederīgs? Parādiet man naudu, ko maksājat nodevās. Tie atnes viņam denāriju. Tad viņš tiem jautāja, kā attēls šis un uzraksts. Varbūt daudz vēl atceras, ka savulaik uz padomju laika rubļiem. Atcerieties, bija attēlots kas? Ļeņina galvas profils. Tātad padomju impērijas dibinātāja portrets. Tas, kas ir attēlots uz naudas, vienmēr ir simbolisks pasludinājums un atgādinājums tam, no kurienes mēs nākam, kas mēs esam, uz kurien mēs ejam un, attiecīgi, kas ir mūsu vērtības, kā mums ir jādzīvo. Un senajā Romā jau nebija citādi. Arī denārijā, kas tika izmantots kā nodevas nauda, bija iestrādāts imperatora, tolaik Tibērija, attēls. Un uzraksts vēstīja Cēzars Augusts Tibērijs, dievišķā Augusta dēls. Nu, to redzot, mērķis un ambīcijas nolasāmas diezgan skaidri. Te kāds sevi saredz kā dievišķis izcelsmes, kas viņa prāt dod viņam tiesības valdīt pār pasauli. Viņš ir izkalis naudu, ar kuras palīdzību viņš piesavinās pakļautot cilvēku laiku, talantus, darba augļus. Izkaltā denārija uzdevums ir apstaigāt impēriju, izsūkt no tās dzīvību un atgriezties atpakaļ pie sava radītāja. Tāds ir denārija liktenis. Tāds ir denārija uzdevums. Nu tad dodiet Cēzaram, kas Cēzaram pieder, sacīja Jēzus. Un Dievam, kas Dievam pieder. Bet kas tad pieder Dievam? Varbūt otrs denārijs. Vienu atdod Cēzaram, otru Dievam. Bet ja nu man ir 100 denārija, tad varbūt 10 denārijas Dievam un vienu Cēzaram. Taču atcerēsimies, ka dziļākajā nozīmē šis stāsts nav par denārijiem. Jēzu neinteresē nodokļu sistēma. Viņu interesē cilvēks. Kā palīdzēt cilvēkam saprast, kas viņš ir? Kā iedot cilvēkam orientieri, kas palīdzētu viņam atrast savu vietu? Kas palīdzētu noformulēt savu attieksmi pret pasauli un līdz cilvēkiem? Tur denārijā ir iestrādāts kāds attēls un uzraksts. Apzināti, ar konkrētu mērķi, ar konkrētu uzdevumu. Un pamanīsim, ka Jēzus nejautā, nu, ko jūs tur redzat, ko jūs tur lasāt? Viņš jautā par attēlu. Viņš jautā par uzrakstu. Tie ir vārdi, kuriem Jēzus klausītājos ir jāizraisa noteiktas asociācijas, noteiktas izjūtas. Jēzus laikā vecā derība pārsvarā tika lasīta grieķu valodas tulkojumā, un tajā vārds attēls tiek lietots pasaules un konkrēti cilvēka radīšanas aprakstā. Atcerieties, un Dievs radīja cilvēku pēc sava tēla. Pēc Dieva tēla viņš to radīja. Vīrieti un sievieti viņš radīja. Tur tiek lietots šis vārds attēls. Un starp citu, ja apustulim Pāvilam ir taisnība,
kā vēlāk viņš rakstīs, ka Kristus ir neredzamā Dieva attēls. Tad iznāk, ka cilvēks ir radīts saskaņā tieši ar šo attēlu, ar Kristus attēlu. Tas nozīmē, ka ja mēs gribam saprast, kāds izskatās Dieva iecerētais cilvēks, mēs pavisam droši, pavisam praktiski varam raudzīties uz Kristu. Bet, protams, vārdi izskatās un attēls šeit nav domāti tādā vizuālā nozīmē. Bet gan dzīves satura, kvalitātes, dzīves izpausmi nozīmē. Lūk, šajā notikumā Jēzus izmanto denāriju kā uzskats līdzekli. Taču ne jau, lai klāstītu savus uzskatus par laicīgās un garīgās varas attiecībām, bet gan, lai palīdzētu cilvēkam atcerēties, kas īsti mēs esam, kam mēs piederam. Līdzīgi kā denārijā ir iestrādāts kāds attēls, kas nosaka tā vērtību un uzdevumus, tā Kristus grib teikt arī mūsos ir kāds attēls, kas nosaka mūsu vērtības un uzdevumus. Un ne tikai attēls. Liela nozīme ir arī tam, kas uz denāriju uzrakstīts, kas tajā iegravēts. Arī tas atklā identitāti, līdz ar to pastāvēšanas mērķi. Un visbiežāk attiecīgi arī metodes šī mērķa sasniegšanai. Un arī šajā gadījumā denārijs izrādījās noderīgs, kādas būtiskas patiesības atgādināšanai Jēzus klausītājiem. Tas ir kāds pravietojums. Redzi nāks dienas, saka kungs, kad es slēgšu jaunu derību ar Izraēlu namu un Jūdas namu. Es došu viņiem savu bauslību, es rakstīšu to viņu sirdīs. Un es būšu viņiem Dievs, un viņi būs mana tauta. Cilvēks ne tikai ir radīts saskaņā ar Dieva tēlu, bet pie tā piederas arī tā iekšējā izjūta, tā saprašana, spēja rīkoties saskaņā ar Dieva nodomu pie šīs pasaules. Un šo nodomu izsaka Dieva likums, kuru viņš grib iegravēt mūsos. Pāvilam arī par šo ir ļoti konkrēts viedoklis. Tāpat kā par to, kas ir neredzamā Dieva attēls, tā arī par to, kas tad ir šis Dieva likums. Pāvils raksta, baušļi, nepārkāp laulību, nenogalini, nezods, neiekāro, un ja vēl ir kāds cits bauslis, tie visi kopā izsakāmi šajā vārdā mīli savu tuvāko kā sevi pašu. Mīlestība tuvākajam ļauna nedara. Tātad bauslības piepildījums ir mīlestība. Lūk, ko Dievs vienmēr ir vēlējies ierakstīt cilvēka sirdī. Un ja Kristus ir Dieva attēls, tad neizbēgami tieši šis arī bija rakstīts paša Kristus sirdī. Tieši ar šādu izjūtu viņš dzīvoja un darbojās šajā pasaulē. Un atkal, ja mēs gribētu domāt par sevi, par savas dzīves saturu, kvalitāti, izpausmēm, mums ir tikai viens piemērs, uz ko raudzīties. Jēzus it kā saka, jūs gribat zināt, kā dzīvot šajā pasaulē, kā izturēties vienam pret otru? Nu, paskatieties uz denāriju. Nabaga denārijs. Tas nes sevī Cēzara attēlu un uzrakstu. Tā uzdevums ir iekarot, pakļaut un kontrolēt cilvēkus. Nu, ja kāds tā vēlas, lai mēģina.
dzīvot tā. Bet vai tāda ir jābūt cilvēka dzīvei? Ja jūs ieskatītos sevī, pietiekami ilgi un vērīgi, tur jūs ieraudzītu pavisam citu attēlu, pavisam citu ierakstu. Tas ir mīlestības attēls un mīlestības pamudinājums. Un tad jums nebūs nepieciešams nedz lekcijas, nedz instrukcijas. Jūs zināsiet atbildes katrai dzīves situācijai. Kad jūs raugāties uz sevi, kā attēls šis un uzraksts? Tad lūk, stāsts, kas sākās kā mēģinājums noķert Jēzus lazdā. Stāsts, kuru dažkārt kļūdaini uztveram kā lekciju par attieksmi pret valsts varu un nodokļiem, patiesībā ir stāsts par cilvēku identitāti. Ļoti zīmīgi, ka tad, kad farizēji nosprieda savā starpā, kā viņu varētu Jēzu iedzīt lamatās, mēs lasām, tie sūtīja pie viņa savus mācekļus. No darbības vārdu sūtīt tiek atvasināts bibliskais vārds apustulis. Pie Jēzus dodas kādi apustuļi? Farizēju, Hēroda apustuļi. Un tas atkal ir identitātes jautājums. Kāda veida apustuļi esam mēs? Kāda veida sūtītie mēs esam? Ar kādu mērķi mēs izejam pasaulē? Ar kādu mērķi mēs vēršamies viens pie otra? Lai iedzītu stūrī, lai pakļautu, kontrolētu, izmantotu, vai arī, lai atbrīvotu, lai atraisītu potenciālu, lai iedrošinātu pilnasinīgai dzīvei. Un man ir aizdomas, ka šie kritiskie jautājumi neatiec tikai uz mums personiski, nu tā personiski uz katru. Tie vienmēr ir bijuši būtiski jautājumi arī kristīgai baznīcai kopumā. Ko mēs kā baznīca, kā draudze vēlamies panākt un ar kādiem līdzekļiem? Pāvils vēstulē romiešiem rakstīja, netopiet šim laikam līdzīgi, bet pārvērtieties, atjaunodamies savā prātā, lai jūs varētu izprast, kas ir Dieva griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Un vārdi, kurus viņš šeit lietoja, ir ļoti izteiksmīgi. Viņš it kā saka, neļaujiet, lai ar jums notiek tāpat kā ar denāriju, kad tajā ar spēku tiek iesists Cēzara attēls. Neļaujieties ļaunumu pārspēkam. Tas gan vienmēr ir ļoti jaudīgs, tas vienmēr grib atstāt savu nospiedumu, tas vienmēr grib ietekmēt cilvēku identitāti un diktēt tam savu dienas kārtību. Un tam var pretoties tikai vienā veidā. Ļaujoties pārmaiņām no iekšienes. Tām pārmaiņām, kuras uztur un nosaka tas, kas ir cilvēka dziļākā un patiesākā daba un būtība. No šī Pāvila izteiksmes veida var noprast, ka ļaunums sākotnējais avots vienmēr ir ārējs. Bet mīlestības sākotnējais avots vienmēr ir iekšējs. Jo runājot par ļaunumu, Pāvils runā par tādu ārēju veidni, ar kuras palīdzību konkrēts nospiedums tad tiek ar spēku iesists monētas sagatavē. Paņem to monētu, uzliec uz tās veidnes un tad ar milzu āmuru vienkārši iedauzi to attēlu tur iekšā. Tā ir ļaunuma, Pāvils saka.
bet runājot par Dieva gribu, viņš lieto metamorfozes jēdzienu, kas apraksta tādus iekšējus, dabiskus procesus, kā rezultātā notiek neparastas pārvērtības. Un Pāvils saka, ir svarīgi šos abus nesajaukt vietām. Dieva valstība nevar uzcelt ar varu. Dieva valstība nevar uzcelt ar ārējiem likumiem, nodokļiem, piespiežot, pakļaujot, kontrolējot. Dieva klātbūtne vispirms ir jāierauga, jāatklājas sevī pašā. Jo tikai mīlestība var sasniegt otra cilvēka sirdi. Ne likums, ne spēks, ne vara. Tikai mīlestība var radīt mīlestību. Un tādējādi patiesi mainīt cilvēka dzīvi. Un iedomāsimies, kā būtu, ja šis stāsts beigtos tā. Kā attēls šis un uzraksts? Jautāja Jēzus. Un tie viņam atbildēja mīlestības. Tad Jēzus tiem sacīja, tad jūs zināt, kas jūs esat. Tad jūs zināt, kā ir jādzīvo. Ejiet ar mieru. Āmen.